Šodien uz mežu iziesim pār lauku. Vienmēr vecas mājas ir. Un tad iesim uz tām lielajām priedēm cauri mežam. Mēģināsim parakt. Pēc tās skaņas izstījās, ka vajadzētu būt kaut kam lielam. Izstās pēc akmeņa. Dzels. Nē, tas ir, tur ir bīgs, tas ir betons. Tas ir. Armatūru iekšā pīkst. Tas kā uz to būs vairāk. Nevar saprast neko. Kaut kāds liels melnais bijis uz kaut kādiem 8 kilogramiem, viņš to līdzām nevilksim. Mežā arī var izrakt riteņu pumpi. Te ir kaut kas ļoti, ļoti liels apakšā, bet te ir vecais ceļš un baigais akmiņas lāns ir. Jā, kāda 80 cm no zemes bļau. Un gan rīzes krāsē no signā 31. Dabu izraut to lielu akmenu ārā. Es sāku nākt ūdeni. Apakšā ir kaut kas baigi lielais iztāk. Labi, mēģināsim kaut kā dabūt. Es viņu dabūju apskatīties krāsēnēs, tas nav tā kaut kāda liela metāla plāksna apakšā. Tā, tā arā neraksim. Tur ir tā kā bunkurs bijis. Viņa šķiet arī tā kā bunkurs bijis. Un te ir tāds labs signāls. Stavils krāsainais un... Nu, kaut kādā lāpas dziļumā viņš ir iekšā varētu būt, es domāju, kad krāsainā, nu, misiņa čauli. Ļoti izraksim, apskatīsimies. Dažreiz arī vajag zāģīt. Pagaidām nevar saprast, ko viņš ir. Jā, es viņu ierodzīju, diezgan dziļi ir. Nu, to ir izraksim, mēģināsim. Nu jā, detektors nesamalo ir. Tā arī ir misiņš. 76 mm. Jā, iet nomazgā, tad labāk redzēs. Roču to čaulu izraku. Te viņa stāv. Bet... Signāls vēl ir. Tas nozīmē, ka vēl vienā jābūt.
Bak bize geliyor. Mus. Sen aslında motosiklet tez bete aradım. Tez şutat bat. Yine o kutsiyet parakta şutası reyindirsandır. Pamik vayt. Principā es izrakstu tās divas, bet es ieslēdzu paskatīties un viņš vēl rādi. Es nerakšu vairāk. Baigi grūti. Dziļumā baigā. Jā, esi labs paraksti. Čau, tur ilo vienu apakšā. Pārbaudīsim ar šito. Jā. Tā ir. Signāls bija uz 40. Kāds. Alumīnī pudelīti. Iesim tajā apšu mežā. Tur varēja būt kaut kas interesants. Tā ir kaut vecs māja. Apšinieki nosaukums. Es laikam alumīnīs kaut kāds interesants. Jānotīri būs pie ūdens jāpastās, kas tas ir. Pagaidām neko nav redzēt. Nu jau kādu laiciņu pa mežu. Tāds viens bunkurs atsevišķs. Kā tālāk neviena strīpa neiet. Tāds signāls bija diezgan labs. Vēl krāsa palikusies sprādzīt kaut kādu. Pastaigās apies riņķītam bunkuram. Iekšā vienā malā tā kā slēdzena kaut kāda izvilkārā. Te pat pie tā paša bunkura. Tas ir kaut liels apakā. Kāds 60-70 cm no zemes. Skers. Jā. Tepat tam kaut kur ir. Kaut kāds melnēs ir. Nu, šitās bleķis nav kaut lādiņu kastus vai kas. Kas tāds īpaši. Turpinot pie bunkura, te patām arī bija tāda ļoti slitā stāvoklī lāca podziņa. Es viņu tad īdīju ilgi turpināt, ka var atrast. Tā ir baigi interesanti. Signāls bija ten. Es domāju, ka virsū koks vienkārši pārkrits. Bet es viņu pārcēlu nost to koku. Un tas signāls paliek kokā. Tīrs krāsainais. Pacelsim vēl uz priekš to koku.
ir vēl jāmēģina apgriezt otrā daļa. Varbūt, kad otrā pusē kaut kas ir palicies. To izdarīs. Un to egli es apgriezu riņķī. Signāls ir, bet moments tāds, kad viņš rāda, ka ir vietu pēc skalas, ka ir dziļāk. Tātad tas objekts, kas tur ir kokā no otras puses, būs tuvāk. Mēs saprast, ja būtu resna egli, varētu būt no lādiņa kapru gredzens, tā šķemba, bet nu, tā ir nedaudz pat ijotā eglīte. Baigi interesanti, es te bišķiņ izskapāju loku. Var dzirdēt, ka tiešām kaut kas ir ijaudzis. Varbūt tuvāk var redzēt, kad tas ir kapars. Viņa iecirta lāpsti, jo mēģināšu pasist ārā. Jā, es viņu izpējas ārā, tā es arī domāju, ka tas ir no lādiņa, tas ir kapra gredzens. Tā viņš iekšā bija. Ja godīgi kaut kādas, nu jau 4 stundas nekas īpašs. No sākuma domāju kaut kādu te patām pie tā paša bunkura. No sākuma domāju kaut kādu trūbu. Priekš to var parēsni, bet... Raķeša pistola. Jā, kaut kas tāds. Tāda baiga lielā, interesanti. Nav slikti. Bet interesanti tas, kad viens vienīgais bunkurs viņš te. Un dīvaini tas, kad te nav, te ir baigi slapjā vieta, tur tālāk ir ūdens stāv. Un vispār dīvaini, ka tik slapjā vietā kāds bunkura raka. Un te viņam ir ieeja bijusi. Varbūt vēl kaut kas interesants būs. Principā iekšā tur arī kaut kādi signāli ir, bet... Bet tur ir kārta. Būtu vispār interesanti izsilkt, iztīrīt šo lunku. Bet tas ir darbs uz veselu dienu. Jā, bet zāģīšu te neies cauri. Vienmēģināt saknes. Jā, nebija nekas īpaši iztās pēc krīva patrons. Jums. Nu tā, šodien pietiks staigāt. Šodien guvums 3 čalus misiņa, 75-76 mm, kaut bleķīts krāsēnēs, te ir sīkumi, krāsēnē lūžiņi, šis ir svins, šis tāds interesants ar vītni kaut kāds, tas ir sprāzīts kaut kāds, šis pārējais ir gredzena, kaut kādu vācu pogu. Viņš tādu pogu kaut kādu savādāku patronu lielāku. Šis varētu būt no raķeša pistoles
patronus apakšu, varbūt, nezinu. Un tad pat raķis pistoli.